par došanos uz skolu, lai to izdarītu droši. Un, kā mēs zinām, to izdarīt arī dažādi. Jo, kamēr laiks ir visai silts un arī saulains, daudz bērnu un jauniešu uz skolu labprāt izvēlas doties nevis ar sabiedrisko transportu, bet ar kādu no mikromobilitātes rīkiem, piemēram, velospēdu vai elektrisko skrejritēm. Kā to paveikt tā, lai droši būtu gan bērniem, gan arī vecākiem mierīga sirds par to? Kolēģis Ulns Birziņš pastāstīs. Dažādi mikromobilitātes rīki, tajā skaitā velospēdi un elektriskie skrejriteņi, ir ērts veids, kā bērnam nokļūt skolā. Eksperts stāsta, vecāku pienākums ir pārliecināties, ka viņu bērns zina drošāko ceļu uz savu mācību iestādi un atpakaļ. Ir vērts mācību gadu sākumā kopā ar savu atvesi izbraukt un izstaigāt ikdienas maršrutu. Ir jāsaprot, kas ir tas drošākais variants. Ja? Protams, mēs ļoti labi zinām, ka drošākais variants tomēr ir šķērsot brauktu tur, kur ir Luksafors. Ja? Tad attiecīgi jā. Kaut vai tas maršruts ir drusciņ tālāks, bet viņš ir drošāks, tad labāk tomēr ar bērnu izrunāt, kad izmantojam šo te maršrutu. Ir jāpastāst par to, ka jābrauc pa trotuāru, tad gājējiem priekšroka. Tad attiecīgi mums ir jābrauc pa šo te trotuāru, to mobilitātes rīku tā, lai mēs netraucējam gājējiem. Jāpastāst par to, ka pienākošie ceļi vai vārtrūmes, no kurām var braukt mašīnas vai nākt ārā cilvēki, ka tas ir jāņem vērā un tur ir jāsamazina ātrums. Jāceras, ka bez velospēdu vadītāja apliecības satiksmē nedz ar divriteni, nedz ar elektrisko skrejriteni piedalīties nedrīkst. Ar elektro skrejriteņiem braukt var tikai no 14 gadu vecuma un ar iegūt vadītāja apliecību. Tāpat ir jāatgādina, ka nedrīkst pārvadāt pasažierus, ko mēs bieži vien novērojam, ka tas tā notiek. Eksperti aicina neaizmirst par ķiveru lietošanu. Drošāk būtu arī uzvilkt elkoņu un ceļgala aizsargus. Tas noteikti ir vecāku piemērs, tā ir priekšzīme, ko vecāks rāda, jo likumā ir noteikts, ka ķiveri ir obligāti līdz 12 gadiem, bet būsim godīgi pēc 12 gadu vecuma un spēkšņi galva nekļūst izturīgāka. Drošas braukšanas skolā arī atgādina par uzmanības nenovēršanu uz blakus lietām, atrodoties uz ceļa, gan tiem, kas pārvietojas ar mikromobilitātes rīkiem, gan tiem, kas dodas ar kājām vai sabiedrisko transportu. Skatīšanās telefonā, mūzikas klausīšanās, aizrautīga runāšana ar draugiem ir laba lieta. Līdz brīdim, kamēr ir jāšķērso iela vai nu, kaut kā jāpiedalās satiksmē. Ja? Tāpēc jāpastāst arī par tām lietām, ka ja mēs šķērsojam ielu, kad mēs nedrīkstam izmantot mobilo, mums ir jāskatās. Ja? Mēs nedrīkstam klausīties mūziku, mēs nedrīkstam vienkārši skriet uz braucamās daļas. Pat ja tas ir labi ierīkots, pat ja tur ir Luksafors vai tur ir gāja pārēji, jebkurā gadījumā ir jāpārliecinās, ka visas automašīnas ir apstājušās. Un palaiž. Tā kā tūlīt iestāsies gada tumšais periods, ir vērts jau laicīgi parūpēties par atstarotājiem, atstarojošām vestēm un lukturīšiem. Praktiskāk noteikti tumšāks drēbes, bet labāk ieģērbams šos bērns kaut kādās spilgtākās krāsās, jo arī tas ir labāk redzams gan tumsā, gan dienas laikā. Eksperti arī atgādina, ka pilsētas satiksme noteikti ir intensīvāka, bet tas nenozīmē, ka lauku rajonos uz skolēniem un citiem ceļu satiksmes dalībniekiem attiektos citi noteikumi. Ulds Birziņš, Igors Stāds, Latvijas televīzija.